SMS kredīt futbola virslīgas aprīļa labāko vārtu top žurnālistu un ekspertu vērtējumā. Sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu BOM. 5. Vietā Tornike Tartnišvili no futbola kluba Ventspils. Viņa gūtie vārti trešās kārtas spēlē pret Liepājas Metalurgu. Ceturtais – Romāns Gladīļiņs no futbola kluba Jūrmala. Ceturtās kārtas spēlē pret Metu Gladīļinām skaisti vārti līdzinā pašā spēles izskaņā. Šajā vietā Skonto uzbrucējs Valērijs Šabala. Piektās kārtas spēles Skonto Ventspils un Valērijs jau spēles ievadā gūst efektīvus vārtus. Aprīļa divi labākie vārtu guvumi pieder futbola kluba Ventspils spēlētājiem. Otrais – Jurijs Žigājevs un viņa dalšā viens Jelgavas vārtos sezonas pirmās kārtas spēlē. Atlicis aprīļa uzvarētājs, un tas ir Danīls Turkovs, futbola klubs Ventspils. Otrās kārtas spēlē Ventspilnieki savā laukumā uzņēma Daugavpils Daugavu un šajā spēlē Turkovs izcēlās ar efektīgu talšā vienu. Aprīļa labāko vārtu guvumu top sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu BOL. Līdz nākamajai!